Atcerieties līdzību, kad Dievs, kad Jēzus deva šīs minnas. Nu, он потом позже пришёл и взыскал. Bet vēlāk viņš atnāca un prasīja norēķinu. Он спросил. Viņš jautāja. Где те таланты, которые я вам дал? Kur ir tie talanti, kurus esmu jūs ieguldījis? Вы знаете, там были две категории людей. Tur bija divas cilvēku kategorijas. Которые принесли те таланты. Kur atnes šos talantus? Там был верный и добрый раб. Tur bija labais un uzticamais vergs. И вторая категория лукавый и ленивый. Слинкайс un лукавый. Брехливый и ленивый. Лукавый, который обманывает. Tāds, kurš piemāna, kurš melo. То есть верный и добрый раб эти таланты приумножил. Labais un uzticamais vergs šos talantus pavairoja. Берём от Господа. Kad kaut ko ņemam no Dieva. Когда он даёт нам какую-то веру. Kad viņš mums dod ticību. Сначала она маленькая. No sākuma ticība ir maza, bet pēc tam viņa pieaug. Дух Святой сказал, что Святais Gars teica, есть эта мера веры. Ka ir šis ticības mērs. И она возрастает. Un tas pieaug. Умножается. Palielinās. То есть когда принесли эту веру умноженную. Tad kad atnes šo pavairoto ticību. Ему эти таланты, которые Tad, kad atnes šos talantus, kuri pieauga, kuri izauga, когда мы становимся христианами, kad mēs paliekam par kristiešiem, kuri растут, у которых есть рост духовный, kuri pieaug garīgi, мы становимся добрыми, mēs paliekam par labajiem, верными, par uzticamajiem. И вторая противоположность, это когда ты берешь этот талант, savukārt otra galējība, kad tu ņem šo talantu, и закапываешь его в землю, un vienkārši ierodas zemē. И ты знаешь, становишься религиозным таким. Un tu paliec tāds religiozs. Человеком. Cilvēks. Да, Господь, я соблюдаю все твои уставы. Jā, kungs, es visu baušļus ievēroju. Я хожу в церковь. Es eju uz baznīcu. Я читаю Библию. Es lasu Bībeli. Но это становится каким-то законом. Bet tas paliek it kā par kaut kādu likumu. Господь сказал, что умножение. Dievs teica, pavairošanās, augšana. Вот ваши цели. Tas ir jūsu mērķis. И невозможно что-то отдать. Un nav iespējams kaut ko atdot. Не желая что-то потом получить от Господа. Nevēloties kaut ko saņemt no Dieva. Открыли Святое Писание. Atvērsim Bībeles. Давайте откроем Луки 9 главу. Lūkas 9. Nodaļa. И 9 глава, последний стих, 62 стих. Pats pēdējais pants, Lūkas 9, 62 pants. Это когда подошел к нему человек, к Иисусу. Tad, kad cilvēks piegāja pie Jēzus. И попросил у него, позволь мне проститься с домашними, прежде чем я пойду за тобой. Atļauj man lūdzu pateikt ar Dievu saviem mainiekiem, pirms es aizēju ar tevi, Jēzu. Смотрите, насколько мудрость Иисуса Христа, Paskatieties, насколько его видение, ir Jēzus gudrība, наше видение. Un viņa redzējums, kā ir pārāks par mūsu redzējumu. Но Иисус сказал ему, никто, возложивший руку свою на плуг и озирающийся назад, не благонадежен для Царствия Божия. Jēzus to sacīja, neviens, kas savu roku liek pie arkla un skatās atpakaļ, neder Dieva valstībai. Что такое возложить руку на плуг? Ko nozīmē uzlikt roku uz arkla? Когда мы пришли в церковь и покаялись, kad mēs atnācam uz draudzi nožēlojam grēkus, мы взяли этот плуг. Mēs paņēmām šo arklu. Божья нива. Dieva druva. Или поле. Vai lauks. Христианское. Kristīgs. Это сравнивается с нашей христианской жизнью. Tas tiek salīdzināts ar mūsu kristīgo dzīvi. И тут, поверьте, надо пахать. Un šeit patiešām ticēt man ir jāstrādā. Ir jāņem arkls un ir jāpieliek piepūle. И написано, un если rakstīts, ты даешь какой-то обет Господу, ja tu dod Dievam kādu apsolījumu, будь добр исполни. Tad esi tik labs un pildi to. Лучше вообще не обещать. Labāk tad nesolīt vispār neko. Лучше вообще не прикасайтесь к Господу. Labāk vispār nepieskarieties Dievam. Ежели его познаете и потом отступивши от него, ja jūs viņu nepazīsiet un pēc tam atkāpsieties, возьмете пол демонического царства потом с собой. Jūs pēc tam paņemsiet līdzi pusi no demoniskas valstības. Будьте с этим осторожны. Esiet uzmanīgi ar to. Если мы взялись за плуг, ja mēs esam paņēmuši šo arklu, neskatāmies atpakaļ. Особенно это касается тех, которые сейчас на лидерской позиции. Īpaši tas skar tos, kas ir līderu pozīcijās. Уже давно в церкви.
которые уже что-то поняли, которые дали уже обеты Господу. Kas ir devuši savus apsolījumus Dievam. Jūs esat paņēmuši šo arklu un sākuši art. Второй, jūs esat izdarījuši vienu soli, otru soli. Iespējams, pusi jau no vagas vai no lauka ir uzaruši. Bet kādā brīdī? Apostulis saka, ka nāks kārdinājums un nav iespējams, ka viņš nenāks. Un mūsu ticība tiks pārbaudīta. Поверьте, как она будет испытана у каждого по-разному. Katram šī ticība tiks pa savam pārbaudīta. Я вам просто говорю действительность. Es jums saku vienkārši. На Украине вера испытана вообще войной. Patiesība. Viņa dzimtene ir Ukraina, un tur šī uzticība tiek pārbaudīta ar karu. У кого-то нищетой. Kādam ar tuviniekiem, kādam ar nabadzību. Какой-то проблемой. Kādam ir vēl kāda problēma. Un tu paskaties atpakaļ, un tu domā, lai šis atpils pastāv pagāju, bet es aiziešu atpakaļ, tikšu galā ar šim problēmām. Ticiet man, otru reizi pie šī arkla pieskartas ir daudz grūtāk un smagāk. Šī zeme, Dieva droga, viņa paliek cieta. Katram no mums jāpasaka Dievam, kungs, я взялся за этот плуг, я не хочу отпускать тебя. Es esmu paņēmis šo arklu, un es nevēlos to, to laist vaļā. Pasakiet garā savam Dievam to. Tam Dievam, kurš izvedis jūs no verdzības nama. Nam хочется, знаете, оглянуться туда, no turienes, uz kurien mēs vēlamies paskatīties atpakaļ. Tur, kur mums nav vērts atgriezties. Tagad atvērsim Lūkas 18. nodaļu. Луки 18 глава, 29 стих. 29. Он же сказал им, истинно говорю вам, нет никого, кто оставил бы дом или родителей, или братьев, или сестер, или жену, или детей для Царства Божьего, и не получил бы гораздо более все время и век будущей жизни вечной. Bet viņš teica, tiešām es jums saku, nav neviena, kas Dieva valstības dēļ būtu atstājis māju, sievu, brāļus, vecākus vai bērnus, kas to daudzkārtīgi nedabūs jau šinī laikā, bet nākamajā laikā mūžīgo dzīvību. Īstina gavarju vam, net nikavo, kto astāvil man. Tiešām saku, nav neviena, kas nav atstājis, kas būtu atstājis. К тому, о чём я хотел бы сказать. Šobrīd pievērtīsim pie tā, ko vēlamies pateikt. Какую-то жертву. Vārds atstāt nozīmē kaut kādu upuri. Nam što-to nada astavit. Mums kaut kas jāatstāj. Чтобы что-то получить. Lai kaut ko saņemt pretī. Невозможно, не пожертвовав. Nav iespējams neupurējot kaut ko savu. Может быть драгоценен. Kas tev ir dārgs un vērtīgs. Что-то может быть в твоих глазах ценным. Tavās acīs vērtība, kam ir. Невозможно это оставив. Nav iespējams to neatstājot kaut ko saņemt no Dieva. Смотрите, здесь описано, что šeit aprakstīts, ka мы получаем mēs saņemam, как уже в вечной жизни. Kā jau mūžīgā dzīvība, то есть ka mūžīgajā dzīvībā. Мы сделаем плацдарм для вечной жизни. Tas, ko darām šeit uz zemes, tas mums būs, nu, nāks atpakaļ debesīs. Не получили бы гораздо более всё время. Kad daudzkārtīgi nedabūs jau šajā laikā. И век будущей жизни. У nākamajā laikā mūžīgo dzīvību. Мы здесь что-то получаем. Mēs да? šeit jau kaut ko saņemam. Я до 38 лет был в проклятии. Viņš 38 gadiem bija narkotika lāstā. Это время сейчас, когда я живу в свободе. Šis laiks, kamēr viņš dzīvo brīvībā. Viņam намного открылись глаза. Viņam ir atvērušās acis uz daudzām lietām. Par šiem vairākiem gadiem. Viņš ir redzējis tik daudz. Ну за сколько я, ну это за всю свою жизнь я этого не замечал. Cik pa iepriekšējo dzīvi nav ievērojis. Этих, знаете, жемчужин Божьих, которые вокруг меня. Šis Dieva pērlis, kas ir apkārt. Я просто попирал этим всем. Pirms tam viņš vienkārši spārdīja tās. Ģimeni neņēma vērā. Попирал какими-то ценностями. Kaut kādas vērtības. Наступал на свою совесть. Neņēма vērā, vienkārši kāp virsū savai sirdsapziņai. Un devu upuri Sātanam. Я всё туда отдавал. Tur viss tika atdots. Viss tur tika atdots. Я сеял в бездну. Tik sēts šai bezdibenai. У ада нету дна. Un LA nav dibena. Viņi nevar piepildīt. Lai cik tur nemest iekšā, vienalga pamaz. Затягивает, затягивает. Tur velk iekšā, velk iekšā, velk iekšā. Поверьте мне.
Ticiet Но если ты посеешь Господа, bet, ja tu iesējies Dievā, тем, что для тебя ценно, то, kas tev vērtīgs ir, может, тебе надо оставить, знаешь, какой-то свой интерес. Varbūt tev jāatstāj kāds savus intereses. Я вам говорю из пустых слов. Es jums runāju ne tukšus vārdus. И viņa ģimene tagad ir tālu. Роду своей миссионерской деятельности мне часто приходится оставлять дом, оставлять имение. Un savus misionāru darbības laikā viņam ļoti bieži nākas atstāt māju, ģimeni, bērnus. Но я знаю. Bet viņš zina, ja čis lūs zina, kāpēc viņš to dara. Я знаю, ради чего. Viņš zina, kādēļ. И я вижу благословение на своей семье. Un viņš redz svētību savā ģimenē. Я вижу благословение на тех людях, ради которым я служу. Tajos cilvēkos, kuriem viņš kalpo. Svētība. Наша награда. Mūsu не ждите награды от людей, тех, кто служит Господу. То человек балва, кто скалпо Дьевом. Наша награда на небесах. И в дебесис. Нету, наверное, ничего лучше, Nav, laikam, nekā labāk, чем звонок какой-то мамы или какого-то отца, или жены, мates, или мужа, vai tēva, vai который dēla, тебя благодарит. Слава Богу zvans, за ваше служение. Un, kurš pazvan un pasaka, paldies, paldies par jūsu kalpošanu, когда jūs esat izglābis man tuvinieku. Когда ты получаешь вот эти вот смс-ки, может, в социальных сетях, reizim atnāk kaut kāds īziņas, vai kaut kāds komentārs sociālos tīklos ar pateicību. Ticiet, man tas ir vislabākais, kas var būt. Tu saproti, ka tu esi pareizajā vietā. Tie обетования, которые я вам зачитывал, Visi šie te apsolījumi, kas tik nolasīti, tie strādā. Mēs saņemam šīs svētības jau šeit, šīs zemes. Bet gatavojam vietu sev mūžīgajā dzīvībā. Pateicoties upurim. Pateicoties tam, ka kaut ko atstājam. Dargi, es aicinu jūs, padomājiet. В молитве может поразмышлять. Подумает лучшим слайка. Вайрак лудзет цитас валодас. Это наша сила. Тас ир мус спекс. Берите ручку. Немет берите листок. Немет папирит. И молитесь на иных. Un lūdziet записывайте мысли от Духа Святого, который вам приходит. Пирокстет тас думс, кас нахма свята гара. Молитесь Божьими обетованиями. Lūdziet ar šiem Dieva apsolījumiem. Молитесь теми откровениями, которыми сказал вам Господь. Lūdziet ar tiem apsolījumiem, ko jums ir devis Dievs. Un lai tie piepildās. Ja mēs esam paņēmuši arklu, tad aram šo Dievu lauku. Upurēsim, neskatīsimies atpakaļ. Mums ir kaut kas jāatstāj, lai kaut ko saņemtu pretī. Es jūs aicinu upurēt. Šobrīd finansiālo upuri. Iesēsim draudzē. Мы сеем. Мы сеем. Знаете, Zinēt, наши жертвы, они не плотские. Mūsu upuri nav miesīgi. Мы сеем в наш дух. Мы сеем мūsu garā. Мы сеем в нашу вечность. Мы сеем в отношения с Господом. Attiecībās ar Dievu. Я призываю вас сейчас к этому. Es aicinu jūs. Давайте посеем. Iesēsim. Посеем. Посеем и будем молиться. Un lūksim pēc За tam. Эти жертвы. Par šiem upuriem. Знаете, они могут приумножаться. Tie var pavairoties. Написано, в 100 крат вы получите братьев. Rakstīts, jūs 100 kārt jūs saņemsiet brāļus un māsas. Я призываю, давайте поднимемся и будем жертвовать. Piecelsimies kājās.